Re, viss ēters ir te! Latvijas neredzīgo bibliotēku sadarbībā ar Vieglās valodas aģentūru un aizsardzības ministri ir veikusi bukleta, kā rīkoties krīzes gadījumā, tulkošanu vieglajā valodā. Bukleta pieejamība vieglajā valodā būtiski atvieglos cilvēkiem informācijas uztveru un dos iespēju pašiem savlaikus sagatavoties iespējamai krīzē, neatkarīgi no vecuma, arī uztveras īpatnībām vai lasīšanas grūtībām. Un uz sarunu mums šorīt pievienojas Vieglās valodas aģentūras vadītāja Irīna Meļņika un Latvijas neredzīgo bibliotēkas Braila rakstnodojas vadītāja Gunta Bite. Labrīt! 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 Jā, vieglā valoda ir komunikācijas veids, kas padara informāciju saprotamu ikvienam. Nu, tomēr šķiet, ka tas priekšstats, kā nācies dzirdēt, nu, ka teksti vieglajā valodā vajadzētu būt vajadzīgi tikai tiem cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem, manuprāt, ir maldinošs, un Irīna, noteikti jūs to arī varat apstiprināt. Nu, man šķiet to pateiks ik viens, kurš kādreiz saņēmis vēstuli no valsts ieņēmuma dienas un mēģināja saprast, kas tajā vēstulē ir rakstīts. Jo tendence ir tāda, ka mēs steidzamies aizvien vairāk, mums ir aizvien vairāk informācijas jāuztur, bet šī informācija kļūst aizvien birokrātiskāka, pārpildīta ar dažādiem terminiem. Un to pārzina tikai konkrētās jomas speciālisti. Tikko tu neesi speciālists šajā jomā, tu... Nu, diemžēl, tev ir jālasa divreiz un reizēm pat trīs reizes. Nu, ja varbūt lasījāt krīzes bukli, tad zināt, par ko es runāju. Jā, nu kāds tad ir šis jaunais izdevums? Pēdiņās iztulkotais. Tas tiešām ir iztulkots vieglajā valodā, mūsuprāt, daudz labāk saprotams. Un, lai mēs būtu pavisam droši, ka tas ir labāk saprotams, mēs to arī testējām mērķa auditorijā. Klasiski mērķa auditorija vieglās valodas tekstiem ir cilvēki ar intelektuālās attīstības traucējumiem. Respektīvi, nu, viņiem šīs grūtības ir tādas visu dzīve, viņiem vienmēr būs vajadzīgs atbalsts, lai saprastu sarežģītu informāciju. Un jā, viņi mums ieteica dažus labojumus, dažus vārdus, ko viņi nesaprat, mēs aizstājām, vēl vienkāršojām šo te tekstu. Un jā, viņi bija ļoti ieinteresēti, starp citu ieteica arī savus papildinājumus tekstā. Mm-hmm. Tā kā mēs tagad esam droši, ka arī šāda mērķa auditorija saprot, un ja saprot šī mērķa auditorija, tad faktiski tas ir ļoti plašs cilvēku loks, nu, sākot no tiem, kuri vienkārši steidzas un kuriem nav laika iedziļināties ļoti tehniskās detaļās, bet beidzot ar tiem, kuriem valoda nav dzimtā valoda, latviešu valoda, proti, vai kuriem ir grūtības koncentrēties uz garu tekstu, arī senioriem, kuriem nu, sarežģītu vārdu savirknējums dažkārt var radīt grūtības un tā tālāk. Vai ir kāda konkrēta piemēra, nu, kas, piemēram, bija tajā sarežģītajā valodā un pēc tam pārtulkot šajā vieglajā valodā? Izstāstāmi. Jā, noteikti bija. Un neviens vien, taču es varu minēt vienu piemēru, kurš mums ar manu kolēģi arī divatā mēs tulkojam šo darbu vieglajā valodā. Vispār izdevumus netulko viens cilvēks, bet vairāki. Tad mums bija ļoti lielas problēmas iztulkot šādu teikumu. Palīdzi būvēt aizsardzības fortifikācijas pret mobilitātes šķēršļus un civilās aizsardzības infrastruktūru. Nu, es pieļauju, ka cilvēkam ar kādu militāro sagatavotību viss tur ir skaidrs, ja? Bet mums nebija skaidrs. Mēs varam tezaurā ierakstīt, kas ir fortifikācija un saprast, ka tas ir nocietinājums, bet kas ir civilās aizsardzības šajā gadījumā nocietinājumi. Tātad, kā iztulkojāt? Mums ir nepieciešams speciālistu konsultācija, un patiesībā tas ir, šis teikums tika iztulkots vienkārši atbalsti un palīdzi ugunsdzēsējiem, policistiem un karavīriem. Jo principā šie konkrētie atbildīgie dienesti tad tajā gadījumā pateiks, ko un kā darīt un ko nedarīt. Ja, nu, tas neatbildamais jautājums, kāpēc jāraksta tik sarežģīti, ja var tik vienkārši patiesībā. Nu, tāpēc, ka katrs savu profesionālajā jomā šo te leksiku pārzina, nu, sarunās ar kolēģiem, viņiem viss ir savstarpēji skaidrs. Nu, diemžēl, tā tas ir visā dzīves jomā, sākot ar jurisprudenci un finansēm, kā redzam, beidzot ar aizsardzību. Jā, piemērs ļoti labs, jūs teicāt, Rīga jāmeklē bija tiešām speciālista padoms, bet cik ilgā laikā vispār šis buklets tapa? Nu, principā mēs sākām šo bukletu, šī bukleta pirmo versiju tulkot, un pēc tam uzzinājām, ka ir papildinājums, tad nācās vēlreiz otrais tā kā pievērsties tam klāt, un kopumā mums tas aizņēma 6 mēnešus, tas ir pusgadu.
Tāpēc, ka nepārtraukti ir nepieciešams konsultācijas gan pie vieglās valodas aģentūras, jo mēs kā bibliotēka vēl tikai mācamies tulkot vieglajā valodā, gan pie speciālistiem, pie ekspertiem, tātad aizsardzības ministrija. Lielu paldies jāsaka Vinetai Žilinskai no aizsardzības ministrijas, kura mums ļoti operatīvi palīdzēja dažādos formulējumos. Un, protams, arī šī validācija, par ko Irīna stāstīja, un šis buklets savukārt piedzīvoja divas validācijas divās dažādās organizācijās. Tas viss prasa laiku, un šādus izdevumus vieglajā valodā nedrīkst sasteigt. Starp citu, strādājot gan neredzīgo bibliotekā, gan vieglās valodas aģentūrā, ko jūs redzat, vai cilvēki meklē pēdējā laikā vairāk informācijas, kas ir saistīta tieši ar dažādiem draudiem ar rīcību krīzes situācijā? Es varu pateikt par mūsu bibliotēku, tad... Pirmo bukletu, tātad pirmo versiju mēs uzreiz jau savā mājaslapā pēc tulkošanas ielikām, tāpēc, ka cilvēki interesējās, kas tad īsti ir nepieciešams darīt, lai varētu sevi aizsargāt, kā sagatavoties, jo šis buklets, kas ir parastajā iespieda rukā, ir pielāgots arī braila rakstā, audio formātā un palielinātā rukā, taču viņi nesaprata īsti, kas tad īsti ir jādara, un viņiem likās tas haotiski un nesaprata. Un tad, kad uzzināja, ka mēs tulkojam vieglajā valodā, viņi teica, mums tas ir arī nepieciešams, lai mēs saprastu, un tad, ka viņi jau varēja izlasīt šo vieglo valodu, pirmajā versijā viņi nomierinājās, jo tad viņi saprata, kā jāsagatavojas un sāk sagatavoties. Nu, ko mēs tiešām ceram, ka šis arī palīdzēs sagatavoties daudziem, kam varbūt arī iepriekš bija grūtības ar šo saprašanu. Tas, piemēram, tiešām bija ļoti labs, ko jūs šodien minējāt. Un sargs.lv, slīpsvītra 72 stundas ir tā, kur var iegūt arī šo sarežģītās valodas bukletu arī, un arī šo, protams, vieglās valodas bukletu. Un arī mūsu bibliotēkas mājaslapā var. Un ko mēs, man liekas, varētu arī noteikti novēlēt, lai vēl tādu sadarbības projektu arī ar citām institūcijām veidojas vairāk un tiešām cilvēkiem saprotamā valodā būtiski lietas tiek skaidrotas. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Vieglās valodas aģentūras vadītāja Inga Meļņika un Latvijas neredzīgo bibliotekas braila raksta nodaļas vadītāja Gunta Bite šorīt pie mums.